Ik gadu Kuldīgā tiek organizētas dažādas sacensības, tomēr īpaši populārs sporta veids Kuldīgā ir riteņbraukšana. Par godu kuldīdzniekiem diviem pasaules čempioniem, Emīlijai Sonkai un Romānam Manšteinam, jau 5. Gadu Kuldīgā notika riteņbraukšanas sacensības čempionu kauss. Divi tādi cilvēki, kas ir ļoti unikāls gadījums. Pat pasaulē, es domāju, tur nav ko īstenībā domāt. Reāli jau no vienas vietas divi pasaules čempioni vienā sporta veidā šādā nav bijuši. Tā kā mums tas ir tāds unikāls gadījums un tam par godu, lai to cilvēku arī neaizmirst un lai popularizētu riteņbraukšanu arī jauniešiem. Tāpēc šīs sacensības notiek. Velosipēds bija kā transporta līdzeklis un pēc tam kā sporta kā instruments. Un tagad atkal kā atpūtai. Un man Kuldīgas sports, ko palīdzēja, man iedeva pirmo turistu velospēdu, kas bija vieglāks par parasto ceļu velospēdu, un es biju ļoti priecīga. Un man aicināja treniņu novadnēm, un man pašai pa pārsteigumu, es uzreiz visur labas vietas ieņēmu, un man ieraudzīja tālāk. Un es varu teikt, ka tiešām tas ir, tā ir liela bagātība iziet cauri sporta mūžam. Es to novēlu daudziem, kas cenšas patiešām. Tā ir vesela bagātība, kā māksla, kā kultūra, tā ir sports. Es skatos basketbolu, es skatos arī citu, kur no, ne tikai riteņbraukšanu, ļoti skaisti. Es domāju, ka attīstās un es esmu priecīgi, ka es daudz labus riteņbraucējus redz, kam varētu būt nākotni. Jācenšas, jābūt veiksmai un lielai gribai. Nu, daudz kā jāatsakās un ļoti daudz, bet nu, tas ir to vērts. Es, piemēram, tagad mašīnai pie stūras arī varu nosēdēt 300 km turpat pakaļ. Un es domāju, ka to es varu pateikt es sportam tikai. Man ir daudz gadu. Tā kā ļoti labi, ka vispār jaunie cilvēki iet cauri sportu. Čempiona kausa starts un finiš ik gadu atrodas pilsētas laukumā, un sportistiem sagatavotā trasa ved cauri Kuldīgas ielām. Distances garums zēniem 15, jauniešiem 24 un vīriešiem 40 km. Pirmie startā devās zēni, no kuriem veiksmīgākie bija Roberts Andersons, Mārtiņš Maslovs un Ivans Piškins, un nākamajā startā devās jaunieši, kur trešo vietu izcīnīja Pauls Rubenis, otro Arvis Rendors, bet spēcīgākais Daniels Kažis. Nu, mēs aizgājām, teiksim, ir tā, ka ir lielie punkti un mazie punkti, un ka iet uz maziem punktiem, ja, teiksim, viens vai divi cilvēki aiziet, pārējie viņi neķer, jo tikai pirmais dabū punkts. Un bija tāds pats gadījums, ka mēs divi aizgājām projām, izveidojos atstarp un es vienkārši turpināju strādāt, un tā arī viens nobrauc. 5 gadus trenējos cītī, nav bijis tādi liels atstarps, tur maksimums nedēļa brīva bijis. Kad tagad smuļāņos trenējos, mums dienā divi treniņi. Jāstrādā ir. Nebūs profesionāls riteņbraucējs arī, ka pieaugs uz lejas? Nu, domas ir, bet laiks iesta redzēs. Nevar uzreiz pateikt, bet nu, domas ir, jā. Nākamie savu pieredzi un spēku riteņbraukšanā pārbaudīja amatieru un veterānu grupas pārstāvji, kur spēcīgākie bija Kristaps Knops, Mārtiņš Kalveršs un Ģirds Vēvers. Lai arī nav izdevies uzvarēt Normundam Beikam un Mārtiņam Krikauskim, tomēr atkal iegūta jauna pieredze. Vējš pa lielu bija un tie līkumi visu laiku kājās jāceļās, un kur spēcīgāk, tāpēc tā grupa tā sadalījās un šoreiz nesanāca. Jau pēc 9 gadus atpakaļ trenējos nu, nopietni Kuldīgas sporta skolā un tad mācību dēļ nu, nācās nolikt riteņbraukšanu mazliet malā. Dēļ mācībām un pēc tam, pēc 9 gadiem izdomāju atkal, ka gribu tomēr braukt. Iegādājies riteni un atsāk lēnam trenēties un braukt. Jau ir otrais gads. Trenēties un vēlreiz trenēties, jo var redzēt, ka tas līmenis ir pa tiem gadiem audz, daudz nopietni to nopietni trenējās, tāpēc pašam arī nopietnām, tāpēc tā jāpieiet būs. Vai varētu tikt līdz visiem? Patīk riteņbraukšana, ļoti. Nu, es no bērnības jau esmu braucis, tāpēc noteikti. Man ļoti patīk tā tāda brīvības sajūta. Patīk vispār kritērija braucim. Tāpēc, ka tas arī noteikti skatītājiem ir vairāk skatāms un baudāms. Jo ir vairāk apļu un apļos izspēlējās starfinišu un tas ir interesanti. Gaidītākais un skatītājiem saistošākais bija sacensību starts Open grupas sportistiem, kuri mēroja 40 km garu distanci. Šai grupā spēcīgākie izrādījās Deins Kaņepējs, Māris Bagdanovičs un Viesturs Lukševits. No bērnu kājas esmu tajā iekšā un ļoti patīk tas viss un
protams, arī no mazotnes tas viss sanāca, un tāpēc arī tik tālu aizgāja tas viss joprojām. Pirmām kārtām vienmēr ir sacensībās tas azarts liels pirms sacensībām, un viss tas sacensību gars, kas ir, un kad saka, daļai baudu no visu tā gūs, nu, pozitīvs izjūts, protams, ir, kad ir labs starts, ir, kad nav labs starts, protams, tās emocijas ir sliktākas vai kā, bet pa lielam jau, tā, ja tā lieta patīk, tad vienmēr tu gūsi to tās labākās emocijas un tās sajūtas. Arī Aleksandrs Rubļevskis bija pārliecināts par saviem spēkiem. Viņam 23 sportistu konkurencē augstā 5. vieta. Tas kā sports ir, kas jau no 12 gadu vecuma tikai nodarbojos, kur jau man draugs uzaicināja pie pirmā man trenera Jāņa Krišlauka, kur jau sāku nopietnāk trenēties. Būt kopā ar sportistiem, kas vēl citi brauc, tas man liekas baigu forši, nevis tikai mājās kaut ko sēdēt pie datoru. Jauts pavadīt dienu ar sportu. Man liekas, pamazām attīstās arvien vairāk un vairāk, jo var jau Rīgā pēc jūsu tev, kad vairāk cilvēki parādās ar riteņiem, pa vecerīgi braucot vai arī pa pašu centru tieši uz darbu pārvietojies nevis ar mašīnām. Tas man liekas tā kā jau pozitīvi, ka cilvēki saprot, ka tomēr riteni ir izdevīgāk, ātrāk un vieglāk tikt nekā tur mašīna kaut kur ņemties, bet no tās sporta ziņas, man liekas arī, es redzu tagad vairāk jauniešu, kas vairāk trenējās, ka gribās trenēties. Esmu pēdējā brīdī pamanījis arī, ka vairāk meitenes sākuši trenēties riteņbraukšanu. Tas man likās tā kā diezgan interesanti, ka meitenes piesaist pilnīgi riteņbraukšanu ļoti. Riteņbraukšana Latvijā nav ļoti populāra, tomēr ar katru gadu parādās jauni riteņbraucēji. Sportistu treneri no Murjāņu sporta ģimnāzijas un Rīgas riteņbraukšanas skolas neslēp, ka šis sporta veids nav viegls, un lai sasniegtu panākumus, sportistam pašam daudz jāstrādā. Paši labākie audzēkiņi, paši labākie sasniegumi. Kā redzējām, Daniels, nu, jaunākais jaunietis savā grupā ir jaunākais, bet nu, jau galva pārāks kā pārējā, kā citi. Otrā vieta, laikam, Arvis arī Rendorskas kuldīdznieks. Murjaņos dzīvo trenējās. Nu, taktiski šodien višķiņ piekliboja, bet nu, kādam arī jābūt otram. Nevar vienmēr uzvarēt. Būtībā Murjaņos ir divreiz dienā treniņi, ne katru dienu. Mums tas ir atkarīgs no treniņa programmas un sacensībām. Ir atpūtas dienas, ir smagākas dienas. Nu, nedēļā vismaz viena diena ir atslodze, vismaz viena diena, kur ir atslodze diena, kur ir vai nu viegls treniņš, vai nu vispār treniņi nav. Jauniešiem pirmkārt jāievēro režīms, ja? Jātrenies sistemātiski, nevar tā, viena diena atnāk, otra diena nenāk. Nu, trenē norādījumi. Skolā jau mācīja. Čempionu kausa ir igadējas sacensības riteņbraukšanā, kuras organizē Kuldīgas riteņbraukšanas klubs un Kuldīgas novada sporta skola. Vaiba Podniecība, Peršvicis, Kronas televīzija.